Re, viss ēters ir te! Bet šovakar Latvijas televīzijā būs pirmizrāde filmai Drosmes diena, kas vēsta par tiesas prāvām pret Latvijas Nacionālās pretestības kustības dalībnieku Gunāru Astru un citiem tolaik citādi domājušajiem. Filma kā vēsturiska liecība arī būs izglītojošs materiāls vēstot par padomju okupācijas varas nodarījumiem. Filmas idejas un scenārija autors ir Laurs Gundars un šorīt gan viņš, gan arī filmas režisors Jurģis Tūbels ir rīta Panorāmas studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Teikt, jāatgādinu skatītājiem vēlreiz, ka šis ir Gunāra Astras gads, tātad no 22. Oktobra pērn, kad viņam 90. Jubileju atzīmējām, tad visu šo gadu arī runāsim. Mēs esam daudz arī dzirdējuši, protams, par Gunāra Astras drosmīgo pēdējo vārdu un viņa simbolisko nozīmi kā brīvības cīnītājiem, bet tomēr, kā jūs teiktu, cilvēkam, kam varbūt ir jāpaskaidro no nulles, nu, kas jau Gunārs Astra? Kas viņš bija? Kāpēc mums ir jāzina? Un kas ir Gunārs Astra mums šodien? Laikam visvienkāršāk būtu tāda asociācija, kura, diemžēl, šodien ir. Mēs visi zinām par krievu kuģi un par to, kādā veidā cilvēks uz mazas saliņas teica krievu kuģim. Zini, nē, es neesmu ar mieru ar tev piedāvājumu. Tad mēs neapzināmies, ka tieši šādi cilvēki ir bijuši arī šeit, uz šīs zemes un šajā mūsu vidē, un mēs tos neesam novērtējuši lielā mērā. Tieši šie cilvēki 83. Gadā, par ko ir mūsu filma, tas ir tieši tāpat. Tas ir tieši tāpat, un varbūt vēl viena no Ukrainas asociācija ir tā, kur mēs redzam, kā cilvēki okupētās pilsētās iznāk ar karogiem un saka, mēs neesam ar mieru. Tieši tāpat šie ļoti dažie cilvēki tajā laikā nāca ārā. Mums šķiet, varbūt, nu, tas bija toreiz, nu, šodien ir savādāk. Un tomēr, es domāju, ka mums šodien daudziem varētu būt doma, nu, un kā tad man, kā tad es. Tāpēc arī šī filma ir tāpēc. Jā, mēs redzam arī kadrus no Krievijas, kur cilvēki arestē vienkārši par to, ka viņš ar baltu lapu bez uzrakstā un protestē. Jā, un no pat pagājušajā nedēļas skatījos, bija cilvēks izdalīja George Orwell 1984, par ko viņu arestēja. Nu, tad lūk, Gunārs Astra par šo grāmatu arī saņēma 7 gadus ieslodzījumu sevišķi stingra režīma cietumā. Mums ir izaugusi vesela paaudze, kura nespēja pat iedomāties. Nu, kā tas ir? Kā es varu nedrīkstu paust savu viedokli? Cik svarīgi šobrīd ir tieši šai jaunajai paaudzei izskaidrot to, kādi bija tie apstākļi toreiz? Nu, mums likās, ka tieši šī jaunā paaudze, kas nav piedzīvojusi tos laikus, kas ir piedzimuši jau pēc neatkarības atgūšanas 90. Gados, ir tā, kurai vajadzētu runāt par to šodien. Jo viena lieta ir, kad par to stāsta tolaiku liecinieki, bet pilnīgi citādi tas izskan, ja Gunāra Astras vārdiem šodien runā jaunieši, kuri varbūt tieši lasot šos tiesu protokolus pirmo reizi izrunā vārdu salikumu Kolimas lēģeris vai Jakutijas zelta raktuves, kuri varbūt pirmo reizi šodien uzzina par to, ka ir bijis Gunārs Astra, ka ir bijusi vajadzība pēc šādas pretošanās un ka par vienkārši brīvi izteiktām savām domām cilvēki varēja tikt tik nežēlīgi un nepamatot sodīti. Un tieši tāpēc, jā, arī šajā filmā šos tiesu protokolus lasa Liepājas teātra jaunie aktieri. Un jā, un priekš aktieri, man liekas, tā ir arī tāda, nu, interesanta lasām viela, ja tā var teikt, šie protokoli. Jo tiesu protokols pats par sevi ir ļoti bezpersonisks. Viņā nav neviena, teiksim, attieksmi raksturojoša vārda. Tiesas protokolā nav rakstīts, viņš strauji piecēlās vai kaismīgi aizstāvēja savu domu. Tur ir tikai vārdi. Un jā, un tāpēc šajā filmā šie vārdi izskan. Mēs redzam arī šos fragmentus no filmas, bet kā jūs teikt, kopumā filmas radoši tehniskais risinājums, kāds tas ir, uz ko tas balstās, vai, teiksim, šo aktieru nolasītiem tiesas protokoliem, arī kādas laikabiedru, nezinu, intervijas, liecības, arhīvu materiāli, kā
ir komponēta filmas gaita? Nu, filmas pamatā ir šie tiesu protokoli, un tie netiek, aktieri nespēlē šīs lomas, aktieri neatveido tiesas prokurorus vai advokātus vai notiesātos. Viņi maksimāli, ja var tā teikt, atsvešināti cenšas nolasīt vienkārši šo te dokumentu, cik nu tas ir iespējams. Bet jā, filma papildina arī tā laika liecinieku intervijas ar tā laika lietu dalībniekiem. Vakar notika kino pirmizrāde filmai. Kādas pirmās atsauksmes reakcijas? Nu, acīs jau neviens neko nesaka, kā tikai labu, protams. Bet mums vissvarīgāk laikam arī saprast to, ka pietiekam daudz dažādu vecumu cilvēki uzzināja ko jaunu. Itin kā mēs runājam par vienu tiesas procesu, bet tiešām man bija, strādājot, es pietiekam ilgi jau ar šo tēmu vispār strādāju, un man ir pārsteigums, cik maz mēs zinām. Tā kā bija minēts, ka jā, tas ir mūsu simbols un ir kaut kāds simbolisms, bet diemžēl mums šis simbols nav piepildīts. Tas nav, mēs to tikai nosaucam vārdā un lāga nepiepildām. Un tāpēc arī filma lielā mērā ir arī informācija. Ko mēs zinām? Vai mēs zinām? Par to mēs varēsim pārliecināties šo filmu skatot. Nu, noteikti arī vērtīgs materiāls skolu jauniešiem, kuri mācās vēsturi. Droši vien. Jā. Bet man tiešām patika jūsu salīdzinājums ar to krievu karakuģi. Jā, tas ir tas mūslaiku daudzu piedzīvotais, redzētais piemērs, kas ir vienkārši aizgājis turbulenti sabiedrībā ar atsaucēm, ar krekliņiem, ar piemiņas vārdiem, ar veltījumiem, bet mēs varbūt tiešām maz saslēdzam ar to, kā teicāt, ka mums pašiem šī saliņa šeit Latvijā ir bijusi pirms kādu laiku. Vai ka filmai iznākšanai, vienkārši materiāli iznākšanai augstne absolūti atbilstoši. Jā, diemžēl, vai par laimi, tas arī par to ir vērts runāt, gan par vienu pusi, gan par otru pusi. Un vēl es laikam domāju, būtu ļoti interesanti, ja televīzija aiziet uz Gunāra Astras ielu, un nointervētu Gunāra Astras ielā dzīvojošos, vai viņi zina, uz kādas ielas viņi dzīvo. Tas būtu ļoti interesants pētījums. Man ir nelabas aizdomas, ka mēs neīpaši laimīgi būtu par šo pētījumu.